Re! Viss ēters ir te! Latvijas Kokrūpniecības federācijas padome sagaida, ka jaunā Latvijas valsts mežu vadība turpinās pieturēties pie līdzšinējiem uzņēmuma principiem, sekmējot Latvijas koksnes piegādes ķēdes konkurētspējas palielināšanu. Tā tiek ziņots pēc abu pušu tikšanās šonedēļ. Godīgumam, atklātībai, caurskatāmām darbībām un savstarpējai uzticībai vēsturiski bijusi nozīmīga loma nozares panākumu kaldināšanā, bet jo īpaši aktuāli tas ir šobrīd, kad dažādi lokāli un globāli notikumi ievieš būtiskas pārmaiņas un skarik vien Latvijas iedzīvotāju un uzņēmumu. Šorīt uz sarunu mums pievienojas Latvijas Kokrūpniecības federācijas izpildu direktors Kristaps Klaus. Labrīt. Labrīt. Jā, šķiet, ka Latvijas mežiem un kokiem pievērsta liela uzmanība gan par izmaiņām koku ciršanas izmēros, gan par to, vai šķelda glābs mūs no augstuma gaidāmajā energokrīzes ziemā. Kā jūs raksturo kokapstrādes tirgu un noteikošo, ja tā varētu teikt, cik uzkarsusi vide šobrīd nozarē ir? Nu, mēs esam absolūtajos amerikāņu kalniņos, un katram koksnes produktam, katrai apakšnozarē ir cits stāsts, bet kopumā tie amerikāņu kalniņos čebina. Nu, nav tā pati labākā situācija. Ja runā par koksnes gataviem produktiem, piemēram, dēļiem, plātnēm, tad šobrīd ir straujas cenu kritums, un principā vairāk mēs nevaram salikt kopā elektrības cenas, pārējais enerģijas cenas, apaļkoksnes cenas un par to, cik gatavi mūsu klienti beigās ir pirkt būs gala produktu. Savukārt koksnes kurināmajam ir no kopš pagājušā gada kāpus reizes trīs cenu. Un tā kā tas nelielais hauss, kas valda, bet ne jau tikai manā tirgotas valda. Bet šie amerikāņu kalniņi, vai mēs varam tā viennozīmīgi teikt, jā, ka tie sākās faktiski pēc 24. februāra, kad Krievi iebruka Ukrainā, un ka tagad visu šo laiku tiešām tā ir tāda situācija augšā lejā visu laiku. Protams, ka Krievijas agresija Ukrainā ir būtisks iemesls, bet tas nav absolūti vienīgais. Enerģijas savu veida krīze vai cenu kāpums aizsākās pagājušā gada rudenī. Kam arī, protams, bija savā ziņā, varam redzēt, šobrīd laikam Krievija gatavojās šim karam. Bet jebkurā gadījumā tie notikumi, kas notiek, ir jāsaistīt ar karu, bet ne tikai. Intervijā laikrakstam Diena vēl aprīlī teicāt, citējuši, mums kokrūpniecībai šobrīd nav eksistenciālu problēmu. Šobrīd jūs teiktu citādāk? Nē, es Dienai tikko teicu tā, ka mums vēl ir problēma nav eksistenciālas problēmas, tikai nākamgad mēs būsim pēc šī perioda vēl tievāk nekā šobrīd. Vēl tievāk, domājot to ar? Ar to, ka mums, mēs esam uzkrājuši taukus pēdējos pāris gadus, nav noslēpums, paši redzējāt, cik maksāja koksnes produkti gan pagājušajā gada vasarā, gan šajā pavasarī, bet viss tas, ko mēs būsim uzkrājuši iedomātajai ziemai, visticamāk arī tiks noēst. Jā, mēs jau runājam, protams, par enerģētikas sadārdzinājumu. Kāda situācija, ja mēs runājam tieši par šķeldes tirgus segmentu? Mēs zinām, ka šajā brīdī izteikt kaut kādas prognozes, protams, ir ļoti grūti, un tomēr droši vien daudziem interesē, kas tad tagad vēl notiks ar šķeldes cenu, vai tā turpinās pieaugt, cik ilgi tā turpinās pieaugt, ko jūs varētu teikt patērētājiem? Es ārkārtīgi uzmanīgi gribētu izteikties par prognozēm, jo es negribu dot mājienas, bet ja mēs raugamies to, ko mēs redzam publiski, piemēram, Lietuvas biržā, tad mēs redzam to, ka vēl projām tirgus sagaida to, ka šodienas cenas, šodienas piegādes ir lētākas nekā nākamā gada pirmā ceturkšņa piegādes. Es ceru, ka šīs prognozes beigās neizpildīsies, bet tādi darījumi šobrīd tiek slēgti. Tā kā es teiktu tā, ka tas cenu kāpums ir noticis. Viņš ir noticis daudz mazāks nekā citiem energonesējiem. Ja mums ir trīs reizes, tad paši zinām, ka gāze no 10 eiro pa megavatstundu, dažviet Latvijā ir uzkāpus vairāk kā 200 eiro pa megavatstundu. Elektrība mums pat nav jāstāst, gan kā privāta personas uzņēmumiem vispār tā ir 5-6 reizes kāpus cena. Šīs trīs reizes skan salīdzinoši tā fona maz, bet tajā pašā laikā tas ir kaitinoši daudz. Un tā ir neilgtspējīga augsta cena. Jums ir kādi konkrētāk varbūt skaitļi par, piemēram, periodu pirms gada, cik maksāja šķēli par konkrētu apmēru un kādu šobrīd tā cena? Ļoti nosacīti, jo katrā vietā Latvijā ir cita cena un nav tāda kurināmā šķēli kā viendabīga produkta. Bet, ja tā drausmīgi nosacīti, mēs runātu, tad pagājušajā gadu viņi maksāja kaut kādus 13-14 eiro par megavatstundu, un šobrīd mums jārēķinās ir kādiem 44-46 eiro par megavatstundu. Šobrīd jau tiešām šķeldes tirgumu pievērst arī konkurences padomes uzmanība, kas pētīs, vai šķeldes tirgū nav saskatāmas karteļa, jeb vairāk nozares pārstāvju aizliegtas vienošanās par cenām.
Kā jūs teiktu, ir adekvāts un pamatots tas kāpums? Es gribētu teikt, ka man interesē, no kurienes jūs ņemat šo citātu, ka tieši tāds viņiem ir uzdevums. Jo, principā, viņa uzdevums ir izpētīt tirgu, kas viņā notiek, un saprast tās likumsakarības. Un tai skaitā, ja pēkšņi tiešām izrādītos, ka ir kartels, tad viņi jau konstatēt, bet karteļi tur nav. Principā, es ļoti pozitīvi vērtēju to konkurences padomu ir iesaistīta divi iemeslu dēļ. Pirmais iemesls šobrīd neviens, diemžēl, nezin, cik mēs esam nosakt nākamajā ziņā ar šķeldu. Nevienam nav šie dati, un tajā brīdī, ka kāda arī ministrija veic šo aptauju, nelabprāt dod. Ja, manuprāt, ja konkurences padomu uzdod šo jautājumu, ļoti ātri visu atsūtīt atbildes, un mēs būtu zināt. Otrs iemesls ir tiešām gadiem mums veidojas tā, ka ir bijis pircēja tirgus proti, pircējs bijis ir karalis, viņš varēja noteikt noteikumus, jo bija bērni Baltkrievija, kas no Baltkrievijas mēs varējām importēt ļoti daudz labas kvalitātes kurināmās šķeldes pārkārtīgi zemu cenu. Un tādā veidā vietējos izspiežot ārā. Šobrīd, kad strauji nomainījies, šobrīd pārveidojies par pārdevēju tirgu, proti pārdevēji sāk drusku diktēt noteikumus, un tam vēl nav gatavi pircēji. Un šobrīd, jā, viens no iemesliem, kāpēc nenotiek darījumi tik raiti, kā mēs gribētu, ir pirmkārt cena, ko negrib akceptēt, otrkārt ir tie noteikumi ir tādi, ko negrib akceptēt pārdevējs, ja viņam, es atvainojos, mirtiem izgriež rokas. Un tad viņš arī zina, ka viņš varēs pārdot jebkur, un tāpēc necenšās piedalīties pat konkursos. Jā, bet vismaz tā jūsu pozīcija ir tāda, ka karteļa pazīmes nav saskatāmas, ar citu jūs arī šodien tiksieties, ja es pareizi saprotu, ar konkurences padomus vadītāju Juri Gaiķi, ko jūs sagaidāt no šīs sarunas? Tā būs konsultīva saruna. Es izstāstīšu, kas notiek tirgū manā skatījumā, iedošu datus, un tā būs normāla darba saruna. Ne jau pirmo reizi konkurences padomi šādas sarunas notiek. Jā, mēs sākumā pieskārāmies arī šīm plānotajām izmaiņām par koku ciršanas izmēriem, kas diezgan asu sabiedrības reakciju sākotnē izraisīja. Kāds jūsu skatījums un viedoklis šajā jautājumā? Saprotiet, mēs esam ļoti lielu izmaiņu priekšā. Nu, pirmais jūsu jautājums, vai šķeldes sildīs Latviju? Jā, viņas sildīs fiziskais iztrūkums šajā apkursa sezonā, domāju, 2022-2023 gadu nav sagaidāms. Bet tas nenozīmē, ka nākotnē viņam nevarētu būt riski. Proti, lai saprastu katlu mājas nosacīt, 2020. Gadā sadedzināja 6 miljonus berkubikmetru šķeldes. 21. Gadā visticamāk tū 7 miljoniem un 23. Gadā nākamajā gadā visticamāk tie būs tū 8 miljoniem. Mēs redzam, ka daudzs no 6 uz 8 miljoniem būs patēriņš visticamāk. Plus vēl Baltkrievijas šķeldes imports, kas ir 0,8 miljonu mums pazūd. Mums ir 2,8 miljonu reālais pieprasījums, kas agrāk bija 6, gan 50% palielinās. Loģiski, ka tur izveidojās haoss, bet tajā pašā laikā loģiski mums jādod atbildes, kur mēs iedosim. Šobrīd eksports samazinās, bet ar eksportu samazinājumu nepietiks. Valdība loģiski pieņem šo lēmumu ļaut privātiem meža īpašniekiem cirst tievākus kokus, bet tas nav uzdevums. Mēs vēl nezinām, kā 110 tūkstoši meža īpašnieki reaģēs. Vai viņi darīs vai nē, bet tas ir ceļš uz to, lai mēs veidot šo energo neatkarību. Plus vēl rēķinamies to, ka zaļais kurs jau arī nav atcelts. Un aizsargātās teritorijas tiks veidots arvien vairāk un tieši ciršanas vecuma mežos. Tas nozīmē, ka šie noteikumi daļēji varbūt pat neveicinās kopējo mežstrādes ipjomu, bet kompensēs to, ko mums vajadzēs nolikt malā dabai. Un kā visu to salikt kopā? Jā, šī apkursa sezona nav riski, bet jādomā arī par 23. un 24. Gadu. Jo, piemēram, tā pati zaru šķelda, ja šodien mēs viņu noliktu čupā pie meža, viņiem jāstāv vismaz 9 mēneši, lai viņi izžūst. Mēs nevaram. Visi tie, kas malku gatavo, labi zina, ka ne jau jūlijā gatavo nākamajā apkursa sezonai malku. Tas ir šķūnīti jānoliek laicīgi. Līdzīgi arī visā enerģētikā koksnē. Ir laicīgi jāizdara, domājot nevis par tuvāko ziemu, bet par nākamo ziemu. Jā, tādā plašākā mērā noteikti šo arī pārnājāt Latvijas valsts meža jauno valdu šundēs, varbūt, ka tikāties. Ir kaut kas tāds, kur varbūt šobrīd redzat, ka nu, jums kā kokrūpniecības federācijai pagaidām varbūt vēl nesakrītas virziens vīzija, teiksim, ar jauno valdu Latvijas valsts meža. Nē, pārāk ir spriest. Mēs, protams, būsim godīgi. Mēs esam pieraduši, ka mums 20 gadus bija ļoti kompetenta, zināma, paredzama valde. Paldies par darbu. Tiešām milzīgs darbs ir izdarīts, labs uzņēmums ir izveidots. Šobrīd, nu, vērtēsim darbus. Šobrīd nav tāds, kā lai saka, brīdinājuma signāliņi, kad kaut kas strauji mainītos, arī valdi runā vairāk par evolūciju nekā revolūciju. Mēs esam, kā lai saka, atvērti un ceram, ka viss būs kārtībā, bet
mēs esam parasti vērtējam darbus pēc tam, nevis patreiz priekšskatījumu dodam. Varbūt nozarei pašai ir kaut kādas, jā, nezinu, kaut kādas bažas, signāli vai kaut kas, ko gribētos, lai sabiedrība saprot, jo bieži vien jau ir tā, esot procesos iekšā, katrs cilvēks zina daudz vairāk un varbūt ir jautājums vienkārši, ko mēs neesam uzdevuši tieši tāpēc, ka mēs neesam tajā iekšā. Es aicinātu drusku nomierināt prātus, piemēram, tajā pašā šķeldes vai granulu stāstā. Zināmā mērā šobrīd, es gribētu teikt, tiek radīts mirkņiem tāds fiziskā deficīta mākslīgs stāsts. Un tas, protams, ja visi tam notic, tad jūs paši zināt, kas notiek, ir deficīts, tad cenas strauji aug. Nomierinamies, mēģinām savākt datus, mēģinām izvērtēt. Tās pašas granulas, atskatieties, pāris mēnešus atpakaļ visi teica, ka fiziski nav iespējams nopirkt. Šobrīd viņas ir brīvi nopērkams. Cena ir, protams, ārkārtīgi augsta, bet viņas ir fiziski nopērkams. Kā arī mēs prognozējam, arī ar šķeldu būs tā. Viņa fiziski būs nopērkama, cena, diemžēl, šajā apkursa sezonā būs augsta. Mēs izglābt šo apkursa sezonu visticamāk neizdosimies, jo tikai tagad pircēji pārdevējiem sāk saprast, kā jāveido tās nākotnes attiecības, proti jāpāriet uz daudzgadu līgumiem un visu pārējo. To mēs visticamāk izdarīsim nākamajā gadā, visu sapratīsim kā un kas, bet šobrīd drusku nomierinamies. Nu, ko mēs vēlam konstruktīvu sarunu šodien ar konkurences padomu sadarbībā Juri Gaiķi, viņš arī nākamnedēļ ar citu būs rīt panorāmā. Paldies šorīt par sarunu. Paldies. Paldies. Latvijas koku rūpniecības federācijas izpildu direktors Kristaps Klaus šorīt pie mums.